Esiet sveicināti kārtējā raidījumā, kas tavos bēniņos. Un šajā reizē mums būs prieks dzirdēt un sarunāties ar profesoru, vairāku universitāšu pasniedzēju, uzņēmēju, zemessargu, kalnoskāpēju un arī ļoti lielu Ukrainas draugu Juri Albertu Ulmani. Labdien, Juri. Paldies. Wow. Prieks ir redzēt tevi te bēniņos, arī studijā. Parasti tā saruna ir tāda, ka mēs drusku runājam par ģimeni, par darbu un tad par to trešo elementu, kas ir nu, kāds intereses vai vērtības vai ticība. Nu, tu, Juri, esi dzimis Ņujorkā? Jā, es esmu dzimis Ņujorkā, Harlemā. Harlemā es esmu dzimis. Un ir tāds, ko mans tēvs agrāk stāstīja, tāds joks, ka tu esi Harlemā dzīvo, es nezinu, kā polikorekti teikt, melnie cilvēki. Nu, jā, un tad, zin, kā slimnīcā, kad bērni piedzimst, tad viņas izliek ārā tur tajās gultiņās. Un bija ļoti viegli, mans tēvs zināja, ka viņš skatījās tur pa to loku, kurš ir viņa dēls, jo es biju vienīgais tur baltais. Nu, bet nebija tas rajons bīstams, jeb savējiem? Viņš nebija tad bīstams. Nebija. Ne tajā laikā nebija bīstams. Tas, nu, es neteikšu, kurā gadā tas bija. Nē, es varu pateikt 59. Gadā. Tad bija OK, Harlem. Nē, nu, man meita un znots arī Bronxā dzīvojuši kādu laiku. Jā. Un arī viņi teica, ka nu, savējiem ļoti droši, nu, ja kaut kas bija, tad viņi teica, nu, paiet bišķi ātrāk tā, lai netraucē. Jā, bet es domāju, visās lielās pilsētās vienkārši jāuzmanās. Es arī uzaugu Bronxā. Nu, nu, bet tad bija skolas un augstskolas? Jā, nu, skolā, pamatskolā, vidusskolā es gāju Bronxā. Un tagad es tā reflektējos, tas ļoti skaists tur bija īstenībā, tāpēc, ka ir tāds priekšstats, ka Bronxs, kā tu minēji, ļoti bīstam un nedroši, bet tā manā laikā 60. gados tā nebija. O, tā labā lieta tur bija, ka tur bija no visām tautībām, no visām reliģijām, mēs tur dzīvojām kopā, jā, ka es gāju pamatskolā, tur bija žīdi, melnie, porturikāņi, itāļi, īri, nu mēs visi tā kā tur kopā tur ņēmāmies un mēs neskatījāmies, ka nu, no kuriens katrs nāk, mēs visi bijām tā kā bēgļu bērni īstenībā. Un tas tā skaists bija, pieņēmām viens otru un spēlējām. Nu, bet kā to latviešu valodu saglabāji? Ģimenei runājāt? Nu, jā, tāpēc, ka es jau esmu tipiskais trims latviets, man vecāki arī, nu, viņi bija maziņi, ka viņi izmuka no Latvijas ar saviem, nu, ar vecākiem, un viņi pa Vāciju tur katrs savā tajā tīpīšu nometnē, un tad ieradās Ņujorkā. Protams, tas stāsts ir, vai ne, 7-8 gadu garš, bet jā, viņi ieradās Ņujorkā, aprecējās Ņujorkā, un Ņujork bija, man liekas, visvairāk latvieši iebrauc Ņujorkā. Un pirmā lieta, kas bija, man liekas, pārsvarā pilsētās, kur latvieši bija, uzcēla baznīca, jau atrada baznīca un sāk visu to latviešu dzīvi ap baznīcu. Protams, izveidojās draudz, tad tur bija latviešu skola, pamatskola, vidusskola, tautsdejas, skaut, gaidas un viss pārējais tur ap to baznīcu izveidojās. Un tas bija ļoti dabīgi un tas ir fantastisks stāsts. Es par to daudz domāju un runāju ar vecāku paudzes cilvēkiem. Tas viss bija brīvprātīgi. Viss to darīja tāpat, viņi, un pat nedomājot, kad būs brīva Latvija. Nu, tas bija tāds tāls sapnis kaut kur 60. 70. Gados. Nu, mēs runājam par to, it kā tēlojām, ka būs tā diena. Bet nebija tāds spiediens nu, būt tā kā amerikānim un iekļauties tajā amerikāņu vidē, un varbūt tās nu, nemaz tā dikt nepieminēt to savu izcelšanos, jeb Amerikā tā nebija. Es nejūtu, ka man kaut kādā veidā jāslēp. Tas varbūt mans vārds, es atceros dažās klasēs, es nebiju Juris, es biju tā kā George, jā, lai būtu vienkāršāk. Bet katrs vecāks izvēlējās. Protams, bija tāds ģimenes, kurā nerunāja latviski un iegāja tajā amerikāņu sabiedrībā,
Bet mēs dzīvojām, pārsvarā dzīvoja tādas divas dzīves, tā latviešu dzīve un tā amerikāņu dzīve. Vai interesanti tas ir īstenībā. Un vecāki, ko viņi darīja? Mans tēvs bija tajā laikā, vēl nebija kompjūteri, viņš bija zīmēji. Rasēji. Ja, rasēji, jā, viņš rasēji. Un mamma strādāja veco ļaužu mītnē. Jā, tā kā mēs dzīvojām tādu ļoti pieticīgu tādu. Nu, bet Ņujorka jau ļoti dārga pilsēta, ne? Nā, Bronksā nebija tik dārga tajā laikā. Tagad ļoti dārga. Tagad ļoti dārga visur Ņujorkā. Bet tā, nu, tad nebija. Ne, protams, ja Manhattanā dzīvo, tas ir pilnīgi. Nu, bet augstas skolas vai tad nebija dārgas toreiz? Bija. Un tāpēc, jā, tur bija jāaizņemās naudu. Teiksim, es aizņemos naudu un maksāju, un man vecāki arī maksāja, un man bija jādod tas parāds, lai iet augstu skolā. Tur nav tā pa brīvi. Izņemot, ja ir stipendija kaut kā. Jā. Nu, bet tad vēl viena augstu skola bija Fēniksā, jā? Jā. Jā, nu man tā strateģija bija sekojoša. Es dabūju to saucamā MBA grādu. Nevarēju dabūt darbu, un tad es domāju, kā es varbūt savādāks, kā pārējie, kuriem es konkurēšu dabūt darbu. Tad es aizbraucu uz Arizonu, tur tāds diezgan pazīstams slavens skola ir tāds starptautisks, kas māca starptautisko biznesu, kas Amerikā nav tik parasta lieta. Amerika domā, ka viņi ir pasaules centrs un tā. Es domāju, es tagad būšu starptautisks cilvēks. Un es tur aizbraucu. Nobeidz to skolu, un tur bija vietējie latvieši, tāda maz latviešu kopiena. Viens vīrs tur strādāja Motorola, un caur viņas tā kā savu to Motorolas karjeru sāka. Viņš tur iepazīstināja mani, un es dabūju darbu Motorola. Jā. Arizona jau ļoti karsti, ne? Jā, tur ir karsti, bet tur ir baigi forši. Vasarā ļoti karsti. Bet tur varēja, man ļoti patik peldēt, tur basēnā varēja peldēt, braukt ar riteni. Bet, nu, ja tā mēs skatāmies atpakaļ tajā bērnībā, pusauģa jaunības gados, ko tu no saviem vecākiem, no tēva vai mātes savā dzīvē tā es paņēmis līdzi, vai ko tu ar tādu gadu perspektīvu novērtē, ko vecāki varēja tev iedot? Tas vislabākais vai vērtākais, ko tu teikti? Mans tēvs bija ļoti tāds principiāls, un viņam bija ļoti svarīgi, kad tur savu vārdu. Tas viņam bija tas, tā kā, tas viņu moto. Vīrs un vārds. Vīrs un vārds, jā. Viņš teica, nu, es atceros, ka viņš vienmēr, ka tev jātur savs vārds, jo tas ir vienīgais, ko neviens to nevar atņemt. Ja tu tur savu vārdu, tev būs, nu, ja, bet šodien simtiem līgumi, noteikumi, regulas, jā. Jo ar vārdu nepietiek. Nu, īpaši Amerikā nepietiek vārdu, tāpēc tur viņam ļoti patīk advokāti un līgumi. Bet tas jau nekas rokas spiediens un turēt savu vārdu ir spēcīgāks kā līgums. Un no mammas? Ko mamma iedeva dzīvē līdzi? Labs jautājums. Nē, viņa iedeva man tad, nu, tāda iejūtība pret cilvēkiem. Nu, viņa strādā arī veco ļaužu mītnē, un es atceros, ka viņa vienmēr centās palīdzēt, nu, teiksim, uz ielas kādam vajadzēja palīdzību. Viņa tā kā vienmēr viņa ļoti labi izjūt cilvēks gribēja palīdzēt tiem, kam vajadzēja. Jā. Un ģimenē ir māsa, vai ne? Man ir māsa, jā. Viņa dzīvo Amerikā, viņa aprecēja amerikāni, un viņa ir divi bērni. Jā. Un tad ar māsu arī tā bija tādā draudzībā, ja katrs par sevi vairāk? Nē, mēs ļoti tuvi bijām, bet tagad varbūt bišķiņi atsvešinājāmies, jo viņi tur dzīvo, viņi ir savu dzīvi, un man ir savu dzīvi šeit Latvijā. Un arī es par to domāju, jo viņi, kā lai es to saku, pieklājīgi. Viņai tā latviešu lieta varbūt nav tāda tik, tuv, jā, kā man. Un es domāju, kāpēc mēs taču nākam no tiem pašiem vecākiem. Bet arī nebija tā ainā, ka man vecā kaut kā spied to latvietību virsu. Absolūti nebija. Tas kaut kā nāca dabīgi mums. Nu, un tad tu pabeidz to studēšanu, un tad sāk to Motorolas karjeru. Jā, jā.
Es tad uz Eiropu tevi? Jā, tad, kad Berlīns, es strādāju Čikāgā, ārpus Čikāgas. Es strādāju tādā grupā, kas strādāja starptautiski Motorola. Un tad, kad Berlīns mūrs krita, es palūdzu, vai man nevar aizsūtīt uz Austrumu Eiropu strādāt. Un viņi bija priecīgi, tāpēc, ka negribās parasti amerikāņiem kaut kur braukt uz ārzemēm, un tā es sāku strādāt Vācijā, un es braukāju, tad bija vēl Čekoslovākija un Ungārija, un tad es pārdevu rādio sakarsistēmas. Un tad bija tāda programma Motorola, ka viņi grib iet bijušās padomu savienības valstīs, un viņi zināja, ka es esmu latviets, un tad viņi palūdz, lai es uzsāku kaut ko Baltijas valstīs. Viņi domāja, ka Baltija ir viena valsts. Jā. Tā. Jā, trīs mazas valstīs. Cik gadi tev bija, kad tu... Man bija tūlīt 32 gadi, apmēram, jā. Nu, tāds liels izaicinājums, ne? Jā. No Amerikas uz Eiropu. Tu biji bijis jau Eiropā? Es biju bijis. Es pat biju bijis Latvijā. Vienreiz 78. Gadā ar savu vecmāmiņu. Mēs esam māsu, man vecmāmiņa paņēma mūs uz Latviju, lai satikt rādus, kas te bija. Jā, tā kā... Jā. Tad toreiz par Rīgu tikai es jau kaut kur izbraucam? Mēs bijām arī, ja nemaldos, Siguldā. Un tad es zinu, ka man vecmāmiņa pa kluso aizbrauc uz Jēkabpili pie viņa vīra kapiem, jo viņš bija virsnieks armijā, viņš tika izsūtīts. Un tad no Litens, un tad jā, atgriezās, un jā, viņa aizbrauc pa kluso uz Jēkabpils, bet mēs ne, mās ne. A toreiz bija tāds šoks, ka atbrauc? Jā. Bišķiem. Bija, likās tiešām tāds drūms, un tiem radiem arī, mēs nerunājām viņu mājās, mēs gājām parkos runāt, un es atceros palikt tajā, viesnīca Rīga tajā laikā, un tur katrā stāvā bija tur cilvēks noklausīšanās un viss šis te. Jā, tā kā varēja just jā, to padomu, to krievs, jā, fuj, jā, briesmīgi. Bet tagad, kad sāk to Motorola, un tas atved arī tad uz Latviju, jā? Jā, tas ir, tā kā sapņu darbs, un īstenībā tas ir tā kā ģimenes loks. Gadījās, tā kā man vecāk no Latvijas caur Vāciju uz Ameriku, un es caur Vāciju uz Latviju, tā kā tas arī apuls, apuls, pilnīgi tāds apuls. Jā, un es sāku, man bija office Kaiķielā pie McDonald's, tur 4. Stāvā, viss stāvs bija tā kā karāls, un es braukāju Viļņa, Tallinn, Rīga, un mans darbs bija veidot to nu, biznes, kā saka. Bet ko tad Motorola toreiz piedāvāja 90. Gadu sākumā? Mums bija 50 tūkstoši produktu, 50 tūkstoši, viss visādi sākot no pusvadītājiem, līdz mums bija kompjūter, mums bija pager, jūs to atceries pager, mums bija rādio sakarsistēmas, mums bija, tad bija tie lielie telefoni, mums bija spuldzīts, mums bija ļoti daudz lietas visādas. Un kur tu viņus ražoji? Amerikā? Viņas ražoja gan Amerikā, gan arī Indonēzijā, gan Ķīnā. Un, protams, es gribēju, lai te kaut ko ražo. Es tad gāju vizītēs uz visiem Vefiem un Alfām un visur, un arī Lietuvā un Igaunijā. Centos kaut kādā veidā sarunāt, lai ražo, bet nesanāca. Bet tad gāja to biznesu, tad pieņēma tie Baltijas? Jā. Pieņēma rādio sakaru biznesu, bet nepieņēma pārāk laba mobilo telefonu biznesu. Tāpēc, kad Nokia ļoti spēcīgi bija, un viņi Igaunijā, ne īstenībā, man diezgan labgāja Igaunijā ar mobiliem sakariem. Bet jā, te bija Ericssons un Nokia, un kaut kā, redzās, Baltijas valsts, piekš Motorola nebija svarīgs, tāpēc, pamaz. Salīdzinot kaut kādu Itālijā, kur cilvēki pļāpā un patīk runāt un Vācija, un tā kā nepievēršas lielu uzmanību. Tā kā es te ņēmos. Un cik gadus ar to Motorola? Vai tur bija daudz, es no galvas neatceros, Ainār, varbūt kā desmit. Un bija tā, ka viņi visu laiku gribīja, lai es kaut ko citu daru, bet es pierunāju katru gadu, lai lūdzu pagarināt vēl vienu gadu. Latvijā, jā. Jā, jā, jā.
Tāpēc, ka es jau tad biju aprecējies un man diezgan, nu, es biju ļoti priecīgs tā. Esmu ļoti priecīgs. Bet tagad tā Motorola, viņa arī ir ar tādu pašu produktu un ietekmes, kā tajos laikos, ja tomēr... Nē, viņa izsīk pilnīgi. Viņi pilnīgi izsīk, viņi pa daļām pārpirka gan pusvadītājs, gan, kā es minēju, sākumā, pirms mēs sākām ieraksts, mobilos telefons Google nopirka. Un man liekas, varbūt radio sakars tur kaut kas ir vēl. Nu jā, nu bet, tu aizgāji prom un tad viss arī sāka. Pareizi. Jā, visu akcijas nogājas. Man patīk. Es to arī vienmēr saku. Paldies. To mēs nebijam sarunājuši pat. Ka nenovērtē, vai ne? Kārtīgi kadri, tad ar viss ir beidzās. Jā. Nu, un tad tu sāk arī jau paralēli to pasniegšanas darbu universitātēs, ja tas pēc tam bija? Nē, tas bija pēc tam. Tas bija pēc tam. Es sāku pasniegt, jā. Un arī cits, nu, piemēram, arī tajā laikā, kas bija Motorola, man bija rietuma alga, kas bija... Man bija laba dzīve, nu. Ļoti laba dzīve, es saku, es biju karāls, man bija daudz naudas, un tad es... Un arī, draugi daudz nebija? Bija ļoti daudz labākie draugi. Jā, jā, viss bija, viss nāca raukšā uz to ceturto stāvu, uz vizītē, lai es sponsorēju visādas lietas un tā, bet... Ne, bet tas ir viss pareizi un tā. Bet tad es sāku iepirkt dzīvokļus un tā mazliet. Un līdz šai dienai tā īstenībā es izdzīvoju. Ja, bet tad tu ļoti tālredzīgi rīkojies. Varbūt. Bet tas ir tas vecais latviešs, nu, kad nekas nav drošāks kā nopirkt māju vai nekustamo īpašumu, es domāju. No, vai ne tā, jo tāpēc, ka zem jau vairs nevar ražot. Nav vairāk zemes, tā. Tā kā es kaut kā, jo es neesmu nekāds baigais tur uzņēmējs, tāds gudrinieks. Es esmu ļoti daudz arī zaudējis, tā kā, jā. Nu, bet tomēr tā Motorola jau kā tāda starptautiska kompānija iedeva to saprašanu par biznesu, par attiecībām, kā nu, to produktu dabot iekšā. Un... Motorola bija fantastisks laiks un brīnišķīga firma. Tur bija, Motorola man vienmēr patīk, jo tur bija viss gudri cilvēki tā daudz maz. Jo, nu, tur inženieri galveno kārtu un visu laiku domāja, kā uzlabot tehniski kaut ko. Un Motorola arī bija ļoti, nu, viņi apmācīja. Un man vienmēr bija labi priekšnieki, kas rūpējās, un tur, nu, tur baigi labi. Un kādreiz man sapņi par to Motorola, cik labi to reiz. Nu, tagad, kad tu skaties tās universitātes, kas tev bija, un tā reālā darbošanās tajā Motorola biznesā, tās zināšanas, ko tu universitātē tev devi, ja faktiski tā praksa bija pilnīgi kaut kas cits? Es domāju, vispārīgi universitāte, nu, man jāuzmanās, kā es to saku. Tagad universitāte ļoti labi vieta, kur tu sapazīsties ar cilvēkiem un kur tu atrod apmēram, kas tavs intereses ir. Pa to saturu, nu tā, kaut kāds, teiksim, tas, ko es mācījos tolaik universitātē, tad saturs, tas jau vairs neder. To, vai ne, viņš ir tā kā, nu, viņš vec viss, novecojas. Ja? Tā kā, bet es domāju, tas ir, nu, tā ir tā sistēma. Tu eji universitātē, tad tu dabūji to pirmo darbu, un lai dabūji to pirmo darbu, tev ir vajag to labu universitāti. Nu, tas tā strādā. Bet bez tā papīra nevar. Bez tā papīra nevar. Un tāpēc man jau ir vairāk tie papīri. Un es dabūju vēl vienu papīru, es pat dabūju doktora grādu, tāpēc, ka man teica, ka man vajag to doktora grādu, lai, nu, tad es būšu labāks pasniegt. Nu, vai ne, pasniedzi. Ņemš vērā? Jā, tāpēc. Nu, bet ko tad tu tagad pasniedzi? Es pasniedzu biznesu, jā, biznesu. Es pasniedzu, nu, lietas, kas saistās ar marketingu, pārdošanu, ar krīzes management, man ir viens priekšmets, starptautiskā komunikācija, jā. Bet, nu, vismaz kādu laiku apakaļ jau ļoti runāja par to globalizāciju. Jā. Nu, ka viss tomēr ir ļoti savstarpēji saistīts. Kas tad tagad, teiksim, ir tajā, nu, biznesā vai tādā, nu, uzņēmē darbībā?
kaut kas mainās, ja joprojām ir tā, tā globalizācijas tendence, vai, vai sāk kaut ko paši pa sevi tā vairāk tās valsts un kooperācijas? Vai... Tā tendence, protams, ir uz, uz internetu, viss, kas notiek ar internetu, tas ir loģiski, ar šito mākslīgo intelektu, ar visām nu, jaunām nu, eko, viss, kas ir ar zālēm, ar, nu, ar nu, šitādas lietas. Nu, bet nu, bet, tagad bet tā, tie principi ir jau tādi paši. Tās tehnoloģijas, robotizācija un, un, un tās jau neapšaubām daudz, ko varēs izdarīt, ko cilvēki darīja. Jā. Nu, ko tad tie cilvēki darīs? Labs jautājums. Es nezinu. Kas viņiem maksā? Es nezinu. Lai viņi varētu dzīvot. Jā, jā, es nezinu, labs jautājums. Bet gan jau izdomās cilvēki, kā pelnīt. Nu, bet, bet paliek jau arvien bagātāk arī. Tieši tev, paliek bagātāk, no, jā. Mums kaut kā vajag dzies pārdalīt. No. Es, Ainār, es tā nedomāju. Es tā kaut kā, nu, jā. Nē, nu, es kaut kur jā. Kādreiz lasīju kaut kādus franču futurologus, kas, jā. Nu, kā viņi saka, mums jādefinē, kas ir darbs, nu, labs darbs, jā. Un tad ir atkal jādefinē, kā mēs veidojam attiecības. Mm. No otras puses, kad, kad bagātie kļūst arvien bagātāk, nabagien nabadzīgāk, nu tad, teiksim, mums jāveido kaut kāds attiecību modelis, kur mēs viens par otru kaut kā esam atbildīgi, varbūt pēc darba attiecībām, bez kaut kādiem milzīgiem sociāliem tur sistēmām un, un tam līdzīgi. Vai ne? Bet, nu, es domāju, tas jau nākotnē būs. Nu, kad, kad tagad viņš var uzcelt rūpnīcu, kur nevajag cilvēku, nevajag atvaļinājums, nevajag slimības, labs apdrošināšanas, jā. Elektrības, siltuma, neko, nu, lai, lai tur robots strādā. Nu. Nu, tā ir, bet visiem vienmēr vajadzēs ēst un dzert un gulēt un, un kaut kā fiziski sev uzturēt. Ir citas lietas, kas būs vajadzīgas. Jā. Tā kā, jā. Bet attiecības, tev pilnīgi taisnība ir. Jūs, tu jautāji par to, ko universitātē, teiksim, ko var ņemt līdz darba tirgu. Un, un tas laikam ir tas attiecības, tāpēc, ka īpaši uzņēmēja darbība pamats ir attiecības. Kā tu cilvēkiem? Vai ne visi? Jo, jo, teiksim, manā gadījumā es jau neesmu nekāds baigais tur pārdevējs, bet, kad es sāku strādāt Austrum Eiropā, viņi zina, ka tu esi latviets, ka tu apmēram saproti to, to mentalitāti, to kultūru, un, un tā tas, tās attiecības veidojās. Viņi sāk uzticēties, uzticēties, un, un, un tā. Arī tas pats ir tagad Ukrainā. Viņi, viņi mīl latvieši, ja? Bet mums ir ļoti labas attiecības, tāpēc, ka mēs parādam viņiem, ka mums rūp, kas tur notiek. Nu, bet bez tā darba un, un tā pasniedzēja pienākumiem, tev vienmēr ir interesējuši nu, tādi projekti, kaut kādas idejas, kas nu, iet ārpus tās ikdienības. Nu, taču pa Grenlandu arī bišķi paslēpoja. Es paslēpoju pa Grenlandu, bet tur tas stāsts ir bišķi jāatkāpās, es sāku kalnos kāpt, tāpēc, ka vienu dienu atnāca pie manas Motorola Teodors Čirs, kurš tikko bija uzkāpis Everestā, un viņš gribēja uzkāpt Riman Zauli katrā kontinentā augstāko kalnu. Un viņi gribēja uzkāpt Ziemeļamerikā augstāko kalnu, McKinley. Un Motorola būdams amerikāņu firma, viņi atnāca, gribēja, lai, lai Motorola tā kā atbalsta, sponsorē. Es negribēju to vārdu lietot, bet jā, lai sponsorē. Nu, un es teicu, jā, ja, ja jūs man ņemsiet līdzi, tad, tad, es, tad kaut ko izdomāsim. Nu, vārds sakot, tā es skāpu kalnos. Tas bija tas pirmais kāpiens? Jā, tas bija mans pirmais kāpiens. Un tad pagāja gadu, es viņam tur kāpu visur, un tad, nu, diemžēl, Teodors aizgāja bojā vairākiem draugiem, un tad es nekāpu diezgan ilgi. Un, un tad sāk kaut kas nieziet manī, ka es kaut ko gribēju darīt, un tad es atradu arī dombiedrs, un mēs pārslēpojām Grenlandai. Protams, ļoti vienkārši tās nav tā, ka es vienu dienu, ok, rītas braucu. Bet cik ilgi gāja tā Grenlanda? Mēnesis. Mēnesis pagāja, jā. Un, un tur ir tāda, nu, nu, tas reliefs kāds tur? Viņš ir, nu, viņš ir, viņš nav pat tik līdzens, viņš tā kā no austrumiem uz rietumiem, viņš iet tā kā uz augšu, un tad viņš iet uz leju.
tur tad vidū viņš sāk iet uz leju. Tā kā sākumā baigi grūti, jo tu arī velc baigos smagumu, visu pārtiku, viss. Bet tagad tu noiet to pārtiku. Un visu līdz, 600 km visur ir sniegs bija? Visur ir sniegs un ledus, jā, tas ir viss balts. Balts un debesis. Baigi interesanti. Tuksnes, ledus tuksnes. Nu, bet tur arī kaut kādi telefona sakari, ja satelīti vai kaut kādi? Nu, satelīti. Mums bija arī Motorola, ko Motorola ražoja tāds satelīti telefons. Iegadījumā kas. Jā, bet nav internets. Bet tas arī, tu gribēji sākt par to, varbūt par ticību un tā runāt. Tas bija, kad sāk slepot, var ieiet tādā meditācijā, un tad tu sāc redzēt un just, kaut kas notiek tevi. Tāds, nu, garīgs, jā. Un sāc arī, kā arī tu minēji, tu kaut ko atceries, ko tu nebija nekad iedomājies no bērnības, un fantastiski sāk, tu transformējies, jā. Nu, tāpēc tie svētceļojumi ir. Jā. Kad iet svētceļojumos, tur vienmēr kaut kas notiek. Jā. Tas vējš arī tur nebija tik šausmīgs. Tur bija šausmīgs kādreiz, daždienas. Bet tas paradoks ir, ka briesmīgs laiks, tad ir vislabākā iešana. Tāpēc, ka tad ir relīfs ir ciets. Ka saulīts spīd ārā, tad ir briesmīgi. Tāpēc, ka sniegs ir mīgs un viņš līp pie ragavām, pie slēpēm. Bet īpaši, ka vējš ir aiz mugurē. Tad tu lido, un tad ir baigi forši. Jā. Bet, protams, tad tu esi viss pārklājies ar masku un ar tām brillēm un visu, un tad tu ej. Bet, ja esi silts, ir OK. Bet kad apstājās un sāk to telt, tur uzstādīt, tad ir problēmas. Tad ir baigi jāuzmanās, lai telts neaizlido. Bet man aizlidoja. Tā kā es grāmatā aprakstīju to. Un nenoķēru vai? Nenoķēru. Aizlidoju. Nē, bet OK, es jāizlas mani grāmata par to. Nu, un tad tie kalni joprojām palika, un tad tas Everests nāca. Nu, Everests nāca 20 gadus pēc man pēdējā kāpiena, un 10 gadus pēc Grenlandas, tāpēc, ka man tas Everests ir vēl palicis tā kā, ka nav ķeksīts no tām septiņām virsotnēm, un tad es tā domāju, nu, vecums, un varbūt tagad jāpamēģina tomēr. Tā kā, jā, bet arī es to cerēju tā kā uz tādu svētceļojumu, bet tur nebija nekāds svētceļojums, tāpēc, ka tur baigi daudz troksnes ir visāds. Nu, es nerunāju par fizisku troksni, bet tur viss... Bet tur jau kāpta Everestā jau var tikai noteikt tā gadlaika periodā. Tas ir pavasarī, tad ir sezona, jā. Un tad tur sabrauc no visas pasaules? Jā, tur daudz cilvēki ir. Un tur jāpiesakās rindā vai kā? Tur jāpiesakās ekspedīcijā, tur ir ļoti daudz ekspedīcijas, un tu piesakies, tu samaksā, viņi tā bišķiņ tev izfiltrē, nu tā bišķiņ, tu izpildi anketu, kur to skāps, samaksā naudu, un tad viņi tev pieņem tā ekspedīcijā. Un tad tu aizlidos uz Katmandu, kas ir Nepāles galvaspilsēta, un tad tur sākās viss tas... Viss tā ekspedīcija un iešana pa takām līdz tai saucamā Everest bāznometnei, kas ir 5300 metri. Un tad tur sākās tie kāpieni augšā lejā, jo tur ir retenāts gaiss un tur jāpierod, ka nav gaiss, tāpēc jākāp augšā un lejā. Bet tad tās skābekļu maskas no sākuma nemaz nelieto? Nē, to tikai pašās beigās, kad iet uz virsotni, tad liek. Tāpēc tā doma ir, lai tu esi pieredzi un tad tu vēl... Beigās, kad tu iesi uz virsotu, tad tev skābekls, tad tu var ritīgi labi aiziet. Līdz kādam augstumam tev arī bez tās skābekļa maskas uzkāpt? Nu, daži var līdz pašai virsotnei, bet pārsvarā to skābeklu masu sāk vilkt. Trešā rotācijā apmēram kāda 6000 metros. Apmēram tā. Jā. Un tad tu pavadīji tur... Kāds... Jā, kāda pusotra mēnesi tieši teltī tu guli. Jā, tā daudz maz. Jā, un tur arī ir vējš un augsts. Bet saulīte arī, ka saulītes bija tad ļoti karsts. Var apdegt arī. Vai ļoti apdegt. Jā, tu jāpārga krems ir un viss. Un viss tā labi gāja,
līdz tam brīdim, kad... Nu, negāja tik labi. Tur nekad neiet labi. Es saku, tās vienkārši viens pusotri... Vajadzēs to grāmatu izlasīt ritīgi. Jā, tā ir klasika. To. Labāks par Ainu. Un pa Mesmeru varbūt. Jā. Nu. Nē, tās ir moks vienkārši. Pusotri mēnesi moks, tāpēc, ka nemetīgi galva... Nu, galva sāp, nogurums ir... Nu, tas nav... Tas nav to vērts. Nu, jā, iedomājies, maksā lielu naudu, lai mocītos. Nu, ka nav jēga. Cik tad tāda kāpšana, cik ja vajag naudu sakrāt, lai var? Tur tagad minimums ir 60 tūkstoši. 60 tūkstoši? Jā, vai varat apskatīt internetā, ja pieteikties. 60 tūkstoši? Jā, jā, plus apdrošināšana. Ok, lidot, tas ir tas mazākais no viss plus ekipējums. Jā, jā. Un tad apmēram mocīties ar galvas sāpēm, slikt duši. Bez garantijas, ka uzkāps. Nu, vai ir kāds dargāks hobijs vēl? Es nezinu. Vai kāds? bet tad saslim, vai ne? Jā, es nezināju, ka es saslim. Bet acīm redzot, es saslim. Bet tā bija ļoti laba mācība. Sāp citu, mums visu laiku bija tie Covid testi. Tur jātais, un daži jau bija saslimuši iepriekš, ka viņi nemaz netika tur iet uz to pēdējo grūdienu augšā, un tad vienkārši, redz, jo ķermenis, tu jau pat nezin, tu var būt vislabākā formā, tur bija viens ļoti spēcīgs vīrs, es domāju, viņš noteikti uzkāps, bet viņš arī tur kaut kādā otrā nometnē vienu dienu vienkārši viss cauri, un viņi bija jāved lejā ar helikopteru. Tā kā, jā, tas ir arī ļoti liela laimes spēle. Kā tur ir, kā ķermenis reaģē. Nu, bet viss... Tas vēl nevar saprast. Prāti nevar to saprast. Nu jā, tas nav loģiski. Divi mēneši mocīties. Nomocījās, jā. Bet grāmatas sanāca. Nu. Jā, bija pa to jauza. Es jau domāju, vai rakstīt to grāmatu vai nē, tāpēc, ka visi jau grib grāmatu, lai ka nu, tos uzkāps. Bet nu jā, visi grib virsotni sasniegt. Jā. Nu. Jā, bet es izdomāju, es ganīs nosaucu to grāmatu, kā es neuzkāpu Everestā. Jā. Jā. Nu, bet es jau arī to varētu sarakstīt. Jā, pa jebkur tēmu katrs varētu. Katrs varētu to sarakstīt. Jā. Bet piedodas pārtrauc, man ir tāda prezentācija, un es saku, katrs var uzkāpt Everestā. Un tad, nu, pēc katram ir savs Everests, jā. Nu, bet... Ko tad vērtīgi no tā pasākuma tu tā varētu citiem teikt, tomēr, ko tas tev deva? Nu, protams, ka kalns ir bišķi stiprāks kā cilvēks, vai ne? Jā, ja bišķi. Dieva radītā daba, bišķi stiprāks. Bišķi, jā. ko es iemācījos? Savu citu, ka es nokāpu lejā, bija tā, ka man nelaida uz virsotni, man nelaida. Man no apakšas tas ekspedīcijas vadītājs par rāciju, Motorola rāciju. Teica, ka tu esi palēni, mēs to nelaižam uz virsotni. Tāpēc, ka tiešām es gāju ļoti lēni tur tajā pēdējā posmā. Bet es iekļāvos tajos laikos, tur katru reizi jāiekļaujās kaut kādā laikā. Bet, un tad es biju, protams, jo dusmīgs, un es sapratu tajā trešā nometnē 7200, ka viss man, kā saka anglis, game over. Jā, jā. Es 60 tūkstoši, nu, plus, un viss šis te cauri jākāp lejā, jo es jau pats nevaru tur kāpt. Jā, kad es nokāpu lejā, tas bija briesmīgi, viss tur kāpu uz augšu, bija foršs laiks, viss es tur kāpu viens pats lejā. Un tad, kad es tiku uz to bāzi nomeni, es biju tik dusmīgs, es pat nesasveicinājos ar to vadītāju, un es visu savu ekipējumu atstāju šerpām visiem. Es vienkārši vairs es nekad šito nedarīšu. Tā kā. Bet nepagāja divas dienas, ka es atkal jau sāku sapņot. Bet tomēr tur ir ļoti tāda stingra disciplīna, ka jāklaus tam vadītājam. Ja viņš noņem no trases, tad viss tu nevar neko iebilst vai kā. Nu jā, un tas man arī ir zināmā, nu nezināmā, man tas iedresēts ir no Teodora un Imanta arī, ka jāklaus vienmēr ir, ka nevajag, nu jā, tāpēc. Nu nevar tā, ka brīvdomātāji tur viss katrs dar, ko grib, un īpaši tur, ja tur ļoti bīstam ir. Un vēl viens no tiem vadītājiem, kas tur bija kalnā, viņš teica tā man, nu, jo viņi jau vēro, es to īsti nezināju, ka viņi tur baigi skatās. Viņi teica tā, ka mans raksturs ir tāds,
ka Jēzus tur kāpt, un viņi teica, ka man jāapgriežās, ka es neklausītu viņus. Un es teicu, bet kā jūs to zināt? Nu, tā ir spekulācija, jūs to nezināt. Bet tas viņam arī nepat, viņi tā domāja vienkārši, ka es tāds nepaklausīgs. Viņi pieņēma, ka tu būsi nepaklausīgais. Jā, ka es esmu risks. To bļembak pielīmēji, vai ne? Ka tu esi nepaklausīgais un tu to lomu dabu izpildīt. Jā. Bet nu, tur taču katru gadu kāpīja augšā, vai tad tur nepaliek nu, visas tās sasaistes un tās taciņas, taču it kā vajadzētu ar katru gadu būt tā kā vieglāk vai nu, tā kā pieredzējušākām tām nu, ekspedīcijām. Nav jau tā kā pirmo reizi kāpt. Nē, tur kļūst, nu, Everest tika uzkāpts pirmo reizi 53. Gadā. Ja, un, ja skatās bildes, kā pat apģērba, kas viņam bija un kas mums šodien visādi Gore-Tex un tur saulesbrilles un viss, nevar salīdzināt. Un, protams, tas ir baigi atstrādāts. Pat, ka Teodors un Imants kāp, viņam nebija tā tik daudz tie šerpa un viņi ļoti daudz darīja paši. Tā kā ar tām ekspedīcijām, nu, relatīvi ir vienkāršāk. Protams, jā, tur ir atstrādāts un tur tev pašam nav jāliek tās virves, viss tiek saliekts, tev daudz maz ir tikai jāiet. Tad tomēr tas izaicinājums ir tas skābekļa trūkums tas fiziskais, un arī, tā, un tas ir bailīgi diezgan, tur bailīgi. Ir nu, plaisas un tur, nu, tur ir tā, tur jāpārvar sev daudzās vietās, jā. Tas nav tā, ka iet augšā pa kalnu, tu vienkārši dragā. Tur tomēr vajag bišķītiņa nu, prast, iziet cauri. Nu, bet it kā to virsot nesasniedz, bet tomēr tāda pieredze jau. Ļoti laba pieredze. Un nu, kaut kādas atziņas jau tāpat tās ir. Nu. Nu, daudz atziņas ir no šitādiem, no tām neveiksmēm. Tu transformējies, kā saka, vai ne? Un jā. Nē, es sapratu, kad ir ok, arī, kad tu nesasniedz un var jau atkal mēģināt, ja ir ok, arī es saku un es ne. Bet tagad domā vēl kadreiz, kādā kalnā uzkāpt? Es visu laiku domāju par to, tikai vajag naudu. Man nav 60 tūkstoši. Bet tu arī te pat esi pakāpt kaut kur, nu? Jā, tieši tā nav jau jākāp Everest, tā ir ļoti, pasaulē tik daudz skaistu vietu un kalnu, viss kaut kas, kur var kāpt. Visā trekking un viss kaut kas nav jau Everestā, bet tomēr, zin, gribās. Jo arī, zin, ka tu neizdari kaut ko, tad es jūtos, ka neizdarīts darbs ir, tomēr vajag pielikt punktu pie tā. Bet nebūs pasaules gals, ja nenotiks. Nu, un tad kā tā Ukraina tev sirdī iekrit? Ukraina... Tāpēc, ka zemsargs bija vai kā? Nē, nu, ka karš sākās. Karš sākās, man tūlīt es sapratu, ka ir zieps, tāpēc, ka es jūtu, ka būs. Nu, te viss ties, bet, nu, nekas pārāk, es gudrāks, bet vienkārši man, nu, es vienkārši intuitīvi to Krieviju. Nē, nu, kas savēlga tur simtiem tūkstošu karas spēku apkārt, nu, viņš taču neaizies, atnāk uz ringu. Tieši tā. Un tad teiks, jā. Nē, nu, labi, es tad iešu nu, tagad prom bez cīņas. Tā jau nekad nebūs. Man arī bija jocīgi, ka, nē, nu, arī amerikāņi laikam bija teica, ka, nu, vienalga. Bet, jā, bet, nu, tad, kad tas sākās viss, tad es tūlīt, es redzēju, ka bija iespēja pieteikties tajā saucamajā ārzem leģionā. Un tad es, nu, es mēģināju tikt tajā ārzem leģionā. Zvanīju uz Ukrainas vēstniecību, bet tas bija pirmajās dienās, un nu, tur viņi tā īsti nezināja, un tad viņi, nu, es nezinu, vai stāstīt to stāst. Es pieteicos divreiz ārzem leģionā, biju uz interviju, bet viņi teica, nē, tu nevar, tāpēc, ka tev nav šitā, tu neesi bijis nekad misijā, tev nav tā kaujas pieredze. Nē, man zemesargi ir, bet man nav tā nu, es neesi bijis, nu, kaujā, misijā, tā. Un tad es domāju, ok, viņi man negrib. Bet tad vismaz man sirdsapziņa tīra, ka es izdarīšu viss. Jo es domāju, kas ir tas maksimums, ko var Ukrainai palīdzēt, tas ir iet un nu, kaujā būt karavīrs. Bet tu biji ar ieročas šāvs? Jā, nu zemesardzē. Jā. Jā. Un tad es redzēju raidījumu, kurā uzstājās mans draugs Gundars Kalve no Jēkabpils. Viņš tikko bija bijis Ukrainā.
Un viņš stāstīja, kā tur iet, un tad man atkal sākās, nu, tā kā tiem kalniem, tā kā, Gundars tur bija, un viņš tur stāst, un tad es piezinīju Gundaram, es saku, es pie sevs teicu, man tomēr jāmēģina kaut kā tur nokļūt. Piezinīju Gundaram, un Gundars tā kā piekrīt, ka es varētu viņam braukt līdzi, jo viņam, nu, viņš tajā raidījumā, tas raidījums, man liekas, bija svētdiena, un viņš teica, ka viņš brauc nākamā sestdienā. Es viņam kaut kādu otru dienu piezvanīju, nu, kamēr es izdomāju, darīt, nedarīt. Otru dienu, un tad viņš teica, jā, un tad man bija apmēram nu, trīs dienas, lai sakārtot savu dzīvi. Tas ir diezgan smieklīgi īstenībā. Sakārtot, no, jā, bet... nezinot, vai tu būsi apakaļ, atgriezīsies. Un tad viss jāsakārto. Un tas arī ir interesants tāds vingrinājums. Nu, tad tev... Tas ir svarīgas attiecības visādas. Par, kas tev, nu, tie svarīgie cilvēki, nu, savu tā finansiālā dzīve, viss testaments un viss šis te, ja, maisa kārtot, tā bija šī. Nu, tas tā kā jocīgi, bet es trīs dienās to apmēram tā izdarīju. Tā kā, un tad es aizbraucu, jā. Un tad es kopš tā laika es esmu pavadījis divus mēnešus Ukrainā. Visu kopā no tiem septiņiem, kad bija skarš. Un ko tu visvairāk tā darīja Ukrainā? Mēs bijām vairāk latvieši, kas tur aizbrauc tur karot. Tas tā gluži nesanāca. Mēs atbraucām apakaļ, un tad es sāku arī domāt, nu ko, ka tu ieminējies nu, pa to kaujas pieredzi. Un es to zinu, man jau nav kaujas pieredze. Kā es varu efektīgāk, ja vairāk darīt Ukrainai? Tad es izdomāju tā, jo es pazīstu tur karavīrs, es jau iepazinos ar karavīriem, un es zinu apmēram, kas viņiem vajadzīgs ir, es varētu sagādāt viņiem tās lietas, kas viņiem ir vajadzīgs, un aizvest viņiem pa taisno, lai nav tie visi tie starpnieki un tā. Un es varētu stāstīt un rakstīt par to Ukrainu, un tā būtu man tā pievienotā vērtība, un tas ir, ko es tagad daru, visu laiku cenšos to darīt. Un tad tev ir kaut kāda noteikta karavīru vienība vai? Jā, es izdomāju tā, ka es fokusēšos uz divām, varbūt es vēl vien atradīšu, divām tām vienībām, sarakstos visu laiku, viņiem brauc pie viņiem un ved viņiem, nu, tur džips mēs esam aizveduši, dronus, tagad ziemnāk, mēs ziems jakas, apakšvēja, zeķes, zābaks, tagad simt pāri. Mēs aizvedām pus svētdienu, tagad nākumu nu, novembrī es tagad atkal braukšu. Tā kā jā, šitādas lietas, jo viņiem visu laiku vajag visādas lietas. Un cik tālu tu tajā Ukrainā? Es braucu līdz frontei. Tur jā, līdz austrumiem? Jā, daži kilometri no Krieviem. Jā. Un viņi tā laiši, ka var braukt mierīgi? Tāpēc tur ir tā uzticēšanās un tā pazīšanas. Tas ir ļoti svarīgi. Un kā tu, ja tu saki, ka divas mēnešas bijis, tu jūti, ka mainās kaut kā tā situācija vai noskaņojums vai tāda nu, izjūta, ka beigsies tas? Nebeigsies. Es jūtu, ka tur ir šausmīgi, briesmīgi, un es varu stāstīt par to, ko es esmu redzējis un par ko es esmu runājis ar karavīriem. Es teikšu tā motivācija ļoti liela, jā, tā deksim karota ļoti pozitīva un spēcīga, un viņi grib atkarot savu valstu, viņi grib sistos krievs un tā. Tagad, protams, pēdējā laikā ir bijuši tās ziņas, kad tur lēnām iet uz priekš. Es to ņemu, tas ir jauk, bet es būtu ļoti uzmanīgs ar šito. Tā ir milzīgs upurs prasa? Milzīgs upurs. Mēs jau nezinām, viņi jau nepublicē, cik tur tie ukraiņi gaiši. Ziļēns teica 50 ukraiņu karavīri apmēram dienā. Vismaz. Es personīgi pazīstu trīs, kas ir gājuši bojā. Man draugi tagad. Nu, tā kā es to ļoti personisku uztveru. Un, nu, tas ir šausmīgi. Bet tad viņiem tomēr pietrūks tie ieroči? Pietrūks ieroči. Galvenais ir ieroči. Ieroči un bruņojums.
Un varbūt tā pārtika un vispārējais ir sekundārs. Galvenais ir ieroči, viņam vajag ieroči. Tāpēc, ko Krievi dar, es to pats jūtu savu sādus. Viņi tikai šauj artilēriju un bumbo un tas viss. Un tu tā kā pirmā pasaules karā, tu tur sēdi ierokumā un tikai uzņem visu laiku un cer, ka to netrāpīs. Tad tomēr tas bruņojums ir izšķirošs. Jā. Ieroči viņam vajag. Smaga, nu es neesmu speciālis, bet šitie himāri un viss tas ir vajadzīgs, lai dot pretī. Un arī drons arī, tāpēc, ka tagad tie krievi, viņiem ir šitie muļķīgie, tie irāņu droni. Viņi nav efektīvi, bet viņiem ir daudz, un tad tur visu laiku tur bizojās apkārt un meklē tos karavīrus. Un tas ir ļoti traucējoši, kā saka, karavīriem. Jā. Bet tu domā, ka tik ātri tomēr nekas tur nebūs? Nē, ko es zinu, bet ja runā tiem karavīriem tur, viņi saka, ka būs vēl vismaz pāris gadi. Jā, ziem tagad, ko es dzirdēju no dažiem, saka, ziemā būs tā daudz maz status quo. Cerams, ka tad pavasarī atkal Ukraiņi ies uzbrukumā. Bet tagad bija tā mobilizācija. Tā kā tas arī ir, būs jo daudz krievu karavīru. Tā kā, bet viņiem arī nav ieroņi. Viņiem arī nav. Tā mēs redzam, mēs nezinām. Vai ne? Tā it kā rāģi jau viss tās jocīgās bet, TikToks. Bet galvenais, ja ir tā griba, tomēr savu zemi aizstāvēt. Tas ir liels plus. Tas ir milzīgs. Milzīgs. Ukraiņa nekad neuzdos. Nē, viņi nekad. Viņi līdz pēdējiem cilvēkam tur būs. Un tāpēc ir svarīgi, ja Ukraiņa zaudē, mēs būsim nākošie. Es varu to apsolīt. Ja? Un tāpēc mums jādara viss, lai tā Ukraina uzvar mums latviešiem. Viņi mīl latviešus tur. Nē, es jau šādā paklausos to Feigenu un Aristoviču. Ja. Viņa vik pa brīdim saka ja. Paldies baltiešiem un ja. Latviešiem un igauņiem, lietuviešiem. Okay. Ja. Viņa ik pa brīdim to piemin. Forš. Jā. Okay. Jā. Un tad tu tagad atkal... Jā, es tagad es braukšu, es tagad mēģinu savākt dronus un ziemas ekipējumu. Tās divas vienības ir viena teritoriālā aizsardzība, Luhansks saucās, otra ir Nacionālā garda. Es gribēju viņiem karot abiem, bet tur man ir valodas problēma. Es neprotu Ukrainis vai Krievis, tā kā tas arī ir liels risks. Tas ir tā muļķīgi. Tā kā labāk gan, palīdzēt. Armijā, es, ka dienai tur pārāk daudz vārdus nelietojas. Tu iemācījos tos krievu vārdus, un ar to pietika. Un kas kadreiz teica, pagaidu, tur var iztikt bez tiem lamvārdiem. Jā. Un es saku, piedomā un nesaku tos lamvārdus. Un jā. Visu viņš vairs nevar sarunāties. Jā. Visu viņam neiet tā runāšu. Okay. Jā. Jā. Ne, Ukraiņa diezgan zolīda, es nedzirdu tos sulīgos vārdus no Ukraiņiem. Kaut kur kā YouTube jau tad jau tur bišķi. Tā kā viņi tur kaut kā krievu tur noķer, tad dzird. Bet tad varētu teikt tā, ka īstenībā tu ar dzīves tāds apmierināts, ka tev tās virsotnes ik pa brīdim kaut kur dzīvē ir, un tad tu mēģini viņas sasniegt, un tas tev dod arī tādu gandarījumu. Ko. Jā, tāpēc, ka mums katram, es mēģinu saprast, kas ir man dzīves sūtība un jēga, un varbūt šis ir tas virziens kaut kā, un es esmu diezgan priecīgs un laimīgs. Bet redz, tā, ko tu teici, ka mamma tos cilvēks aprūpē, un ka viņa bija tāda jā. Iejūtīga un uzmanīga pret citiem, varbūt tev arī tas no tās mammas ir, ka tu gribi tādiem cilvēkiem palīdzēt kaut kā. Man liekas, jā. Bet ja tu tās virsotnes sasniedz, vai tad Dievs ar vispār ir vajadzīgs? Kā? Jā, protams. Bez viņa nevar. Neko nevar bez Dieva. Nevar. Neko nevar. Bet te jālūdz ar viņš ir? Es daudz lūdzu. Jā. Es daudz, jā. Ka man atsūtīja jautājums un tā man attieksme pret baznīcu. Es ar citu gāju arī vienu laiku pie Edgara Mažs. Agenskalnā. Jā, Agenskalnā. Mēs kopā vienā skolā Liepājā gājām. Jā? Ok, jā. Viņš jaunāks gan bija. Ok, jā. Bet, jā, es vairs tik bieži neju baznīcā, tāpēc, ka es gan teiktu, ka es esmu izaudz no tās baznīcas, ka man nav jāiet tur, kad es tā apmēram, es tā sev varu,
nu, kā saka, lūgt Dievu un runāt Dievu un iet dabā un tā, ne, laik pa laikam ir labi iegriezties. Citiem jau kaut vajag to kopību un viņiem jā. Jau vajag redzēt, ka tas brālis var atnāk. Nu, tā ir, tā ir. Tā ir. Es eju, jā, es tagad taisnošos. Nē, es esmu bijis tagad vasarā, es vienreiz aizskāju. O, nu, bet te jau ieskaitīts. Ieskaitīts. Ceturks es samaksāju arī. Ceturks vienreiz un kolekti iemēt, tad viss kārtība. Jā, jā, un es samaksāju to draudzes, to gads kārtējo. Nu, jā. Jā. Bet nu, es domāju, ja jau iet karā, tur jau ir bez Dieva, man liekas, vispār nevajag. Nē, nē, bez Dieva. Un tur ir daudz kapelānu ukraiņu, jā, jā. Bet tā baznīca, teica Amerikā, tā bija vairāk tā, ka tāda kultūras dzīve vai arī tāda ticības dzīve? Zin, ok, tas nav varbūt labi, ka es tā saku, es tagad reflektējos. Nu, es tur, nu, es biju jauns, un tas bija tā kā, tev bija jāiet, nebija izvēles, no, jā. Bija jāiet. Nav tā kā te iet vai neiet, te jau neiet. Bet man bija jāiet, un es gāju, un es zinu no galvas viss, kas tur ir, bet es varbūt, tur nejūt, ja, ka es atbraucu te un man sākās viss tās, nu, kaut kāds problēmas dzīvē, tad es sāku iet un domāt un pa īstam. Un tas ir ļoti labi un es ļoti priecīgs esmu par to, jo tas ir baigi svarīgi tiešām. Jā. Nu ko, nu paldies, Juri, kad atradi laiku un kad tu arī padalies gan grāmatās, gan ar saviem studentiem, gan rakstiem. Un mēs novēlam, lai tev tiešām izdodas dzīvē tas, ko tu esi iecerējis, un lai Dieva svētība tev sargā un pavadi. Paldies tev arī, Ainār. Būs labi. Jā.